right, Roxanne. You don't have to wear a dress tonight. Skolā ir ļoti daudz jauni audzēkņi, un mēs turpinām īstenot to mūsu iesākto profesionālā sievietes programmu rock mūzikā. Un tieši tikko vienā no mūsu grupām, jeb no mūsu mācību ansambļiem beidz uzstāties, kas ir mūsu absolventi, ļoti forši puiši, jūs, Sindars un Ingus. Un tie jaunumi principā ir tādi, ka tā atmosfēra un aura pie mums ir arvien jaukāka. Vēl viens jaunums ir, ka viens no mūsu audzēkņiem tikko ieguva arī starptautiskus panākumus klasisko ģitāristu konkursā. Viņš ieguva otro vietu Čehijā, Brno. Viņš sauc Artūrs Dāvis Ābele. Un vēl jaunumi ir tādi, ka manuprāt, ir tāds vislabākā tāda sajūta no visiem mācību gadiem, kāda ir bijusi līdz šim. Šogad mācību gads uzsāksim ar lielu audzēkņu skaitu. Būs gandrīz 300 audzēkņi. Jūs esat kura klase? Sestā un otrais kurs. Jā, Kristiāna ir tā kā jau uzbeidzē. Kas mums būs jauns šogad? Šogad Jelgavā notiks Latvijas valsts vizuālās mākslas konkurss. Un šis konkurss notiks Jelgavā un tieši mūsu skolā. Un tas ir Jelgavai tāds liels pagodinājums tieši mūsu skolai. Jo uzņemsim visas Latvijas mākslas skolas labākos darbus. Tas būs aprīlī. Un līdz tam daudz darāmā darba. Atkārtot pārsvarā par ceļu satiksmes noteikumiem, jā, par drošību ar bērniem. Tagad ļoti svarīgi, jā. Vasara bija, bērni varbūt bija kaut kur ciemos pie vecmāmiņiem, jā, un tagad atkārtojam par drošību, lai nekas slikt nebūtu, jā. Nu, šodien tā skatāmies, kā ļoti daudz māmiņas, jā, un ar vecākiem bērni pirmskolas, bērni un sākumskolas pārsvarā tā. Pārsvarā daudzi frizieri atnāk, tā kā. Un ir arī tā kā mākslas, kas saistībā ar krāsošanu, ar veidošanu, viss kas tāds. Mums mazākas grupas ir, arī vairākas grupas. Tas ir kā kuram ir 30, ir 17. Otrais kurs jau paliek tā kā ir mazāk. IT jomā datorīķi mums ir 30 nokomplektējušies, tas ir pilna grupa. Programmētāji mums ir 29, tas arī turpat ir pilna grupa. Tā kā mēs sūdzēties par audzēkņu trūkumu nevaram. Nu, katrā ziņā šodien viņiem bija pirmā diena un nāca skatīties kabinetu. Viņi arī bija ļoti priecīgi par to, ka redzēja to, kas mūsu kabinetos ir sasniedzams. Un te viena no tām lietām ir šitie paši Lego roboti, ko viņi dabū un redzēt, un kas viņiem reāli stundās ir jānodarbojas, jāprogrammē. Tā kā tas ir liels plus, ko mēs varam tehnikumā parādīt salīdzinot ar citiem. Pagaidi, regulē tur, Emīlī, te tā pusīt. Jā! Jā. Es ir šeit šajās, tā es būnu, kas piedāvās. Un jauniešiem ir svarīgi ne tikai attīstīt un pilnveidot sevi skolam, interešu izglītības iestādēs, bet var arī pats atnākt un izteikt savu ideju. Tam ir domāts Jelgavas jauniešu centrs. Un jebkurš jaunietis var atnākt un pamēģināt savus spēkus.
Varbūt viņš grib arī sākt mācīt kādu dejot. Viņam tā iespēja būs. Varbūt viņš interesēs par novusu, var droši organizēt novusa turnīru. Un mēs turpināsim iesaktu tradīciju, neformālas izgribas programmu Pilveidojas. Un Pilveidojas tā ir tradīcija, kad sanāk vienreiz nedēļa jaunieši un brīva, neformāla gaisotnē attīsta sevi. Kā strādāt komanda, kā izstrādāt savu ideju, projektu un tā tālāk. Un viena no tādiem jauniešiem, kuri jau absolvē, ir Maja. Mēs esam ļoti daudz jauniešu kopā. Ļoti daudz jauniešu, jā. Es neesmu viena. Bet ejam katrs par sevi, bet tajā pašā laikā mēs visi apvienojamies. Mēs esam ļoti daudz, iepazīstam jaunus draugus. Tiešām rodās ļoti daudz jaunas idejas kopā. Lielākoties viņam interesē, vai būs jāskrien, vai būs jāiet uz mežu, vai būs jādzīvot teltīs, vai varēs pašaut, kādos pasākumos viņi piedalīsies, kādu bonus viņiem būs, ko viņi iegūs. Vai būs pārgājieni grūti, smagi, vai somas būšot smagas. Cik kilogramu jāmas? Jā. Vēlēšanās bija, un mēs diezgan intensīvi izdalījām uzveicinājumus ar pieteikumiem. Ļoti daudz meitenes ir piedalīties. Jā. Šodien ar mums kopā bija arī četri jaunsargi, kas tātad formas tērpos staigāja apkārt un dalīja informāciju par sevi. Jelgavā jaunsargi bāzējas turpat, kur zemessargas 52. Kājnieku bataljona telpās. Un visi interesanti laipni lūgti pieteikties līdz 18 gadiem jaunsardzē un no 18 gadiem zemessardzē. Šogad jau beidzot izveidojam to komandu un no decembra, man liekas, mēs jau sākam tikai trenēties, bet, protams, meitenes vēl nav pārāk daudz, tas ir tikai 15, bet nu, cerams, ka būs arī vairāk kādreiz. No septembra jau sāksim kā mēģināt jau savākt vairāk tās meitenes. Vairāk akcentu mēs daram uz no pirmās klases līdz 9. klasei. Nu, kā saucās komanda? Jēfā Jelgava. Skaidrāk. Jēfā Jelga. Mēs mācās Jelgavas 4. vidusskolā mūzikas novirzienā, 9. klasē. Es spēlēju saksofonu un klavieres. Tas ir viss. Un tas nozīmē, ka mēs sākam pirmo izlozi. Jānāk pēc balvītes, jā? Jā! Jā! Tā, un pirmais uzvarētājs mums ir Amanda Ziediņa. Amanda, kā tā parlīte? Nu, ko aplausi tā konkurenti? Bet mēs nevarētu teikt par konkurentiem. Vienkārši aplausi uzvarētājiem, jā? Paldies, Amanda! Paldies! Jā, jā, jā. 65. klasē. Nākamā lapiņa. Evelīna Kristanoviča mums ir šeit. Jā, Evelīna, apsveicam. Apsveicam veiksmīgu mācību gadu ar būtībā visiem tiem. Nevis tikai tiem, kas, protams, vinnē balviņas, bet pilnīgi visiem. Lai šis mācību gads ir veiksmīgs, sekmīgs un tikai lielisks. Trešā sākuma skola. Seši D. Vēl tikai šodien diena? Jā, ļoti. Nu, ko es darījāt šodien? Runājām par... Uzstāvinājām skolotāju puķes. Jā, runājām par to, par ekskursijām, piemēram, un par līvāku parku. Par klases vakariem. Jā. Tā sirsniņa būs veltīta manai skolēm klasei.
Tā, tā, tā.